Bet tikmēr studijā godātie skatītāji ir mūsu brokastu ziņu viešņa Dita Rietuma. Labrīt! Un Dita ir Latviešu biedrības valdes locekle, un mēs runāsim par tādu konkursu, kas tikko ir noslēdzies, ko organizēja Latviešu biedrība. Tātad, kas tas bija par konkursu? Jā. Kurš šodien tiek apbalvots, jeb rītā? Rītā, jā. Ojāra Vācieša muzejā, Ojāra Vācieša ielā 19. Esat arī gaidīti piedalīties, paskatīt mūsu godāto, godalgoto, agronomu no burtniekiem satikt, un mēs arī Latviešu biedrības valdi intervēsim šo ļoti viedo cilvēku, kurš ir pratis salikt redzējumu Latviešu tautas taktikai. Šajā sarežģītajā laikā, kādā mēs šobrīd esam, bez maz vai pirms trešā pasaules kara nojautās. Un, tu jānospļaujās, ko nepiesauksim lietas. Arī jāsaka tā, ka 2,5. Karš ekonomiskais un augstais visu laiku notiek. Un burtnieku Andrejs Lucāns ir pratis tomēr noticēt, ka Latviešu tauta var. Un mēs, protams, Latviešu biedrība arī tam Jā. Ticam. Dita, varbūt tu varētu vairāk pastāstīt tieši par šī konkursa tādu to virsuzdevumu un tematu, ar kādu šis cilvēks no Lubānas, teici, ja? Ir vinnējis. No burtniekiem. No burtniekiem, jā, es atvienu, ir vinnējis. Andrejs Lucāns. Jā, Andrejs Lucāns ir vinnējis. Kas tā bija par tēmu un ko tā paredz? Jā, tā tad tēma bija Latviešu tautas taktika šodien. Un mēs, Latviešu biedrība, nesajauciet ar Rīgas Latviešu biedrību, jā, jo mēs esam atjaunojuši Latviešu biedrību 2 gadu atpakaļ. Un tajā ir tikai 2 vārdi Latviešu biedrība. Un mūsu valde sastāv no 9 cilvēkiem, un mēs tieši strādājam par to, lai tautsaimniecību un tautvaldību atjaunot Latvijā. Tādēļ, kad Satversmes 2. Pants, kā mūsu 100 gadu atpakaļ viedie vīri nolēma, paredz, ka vara pieder tautai, un tur nu, tad ir jāatjauno šis paredzējums. Un tam ir vajadzīgs administratīvs risinājums. Un mēs atšķirībā no citām latviešu biedrībām, kas vairāk varbūt nodarbojas ar folkloras un kultūras jautājumiem, mēs taisnē ar tautsaimniecības un tautvaldības jautājumiem ar zinātniski struktūrāliem jautājumiem fokusējam uz tiem. Bet gribētu tiešām vairāk zināt par tiem brīvzemnieku ciematu projektiem. To tieši tas uzvarētājs ir tā kā ieteicis, vairāk aprakstījis jā. Un ieteicis. Tātad, kas tā ir par tādu ideju? Tādu Latvijā nav bijuši, ir bijuši tādu nu, brīvzemnieku ciematu vēsturiski? Jāsaka tā, kad lai atbildētu šo jautājumu, jums tomēr būs jāierodas rītā uz šo pasākumu. Jo tur jau arī Andrejs būs, vai ne? Un viņš jau arī to visu vīziju sevī ir iecerējis, un viņš ir profesionāls agronoms ar milzīgu pieredzi, un viņš jums varēs to izklāstīt, noteikti savu redzējumu, visās detaļās. Es personīgi varu tikai pateikt, ka agronomija un atgriešanās pie zemes, protams, ir pārbaudīts drošs veids, kā latviešiem atgūt savu tēvzemes pārvaldi. Un mums nav jāizdomā ritenes, mums viss jau ir bijis un lieliski bijis, un mums atliek tikai kopēt, iepriekšējos risinājumus un īstenot viņus, viņi ir pārbaudīti, viņi ir droši, un mums ir tiesības, kā pamattautai šinī zemē tādu pārvaldi atkal atjaunot, kura deva mūsu tautai lielisku dzīves vidi un plaukstošu demogrāfiju, kas pārsniedz Āzijas tīģeru valstu ekonomiku. Jā, nu šīs, teiksim, laikā. Jā, šīs idejas ir tātad apspriežamas, tās varēs apspriest rītā, tātad, teiksim, Ojāra Vāciešu muzejā, cikos atkārto vēlreiz? 16.00. Jā, un tur tad arī visi interesanti, kam interesē tā brīvzemnieku būšana, varēs iztaujāt uzvarētāju konkursu. Es gan konkursu, mierināšu arī tos, kuri nevarēs atnākt, kad es jau kā parasti visu filmēju un viss būs pieejams kanālā Free Latvia un tā kā Tā kā būs iespēja redzēt. Viss mīloši un labklājīgi būs visiem pieejams. Bet, protams, jūs arī šobrīd varat iepazīties ar viņa darbu mūsu mājaslapā, Latviešu biedrības mājaslapā labie.lv. Pirmie burti no Latviešu biedrība labie.lv. Tur varat lieplādēt apakšlapā
taktikas komisija. Jā, kā es sapratu, jūs paši iztaujāsiet uzvarētāju un paši tur arī vēl daudz ko varbūt negribat atklāt vai arī vēl visu neesat izlasījuši? Nu, varbūt es atklāšu tomēr vēl drusku un tas ir tajā pašā apakšlapā taktikas komisija. Jūs varat lejuplādēt arī vēl divus taktikas piedāvājumus. Kas ir viens no tiem ir Valdis Šteins, kas ir piedāvā savu taktikas redzējumu. Un arī es esmu sarakstījusi tur darbu, kas izsaka redzējumu, kā latviešu tautai atgūt savas tēvzemes pārvaldi. Un tie ir ļoti īsi, kodolīgi darbi. Un, tātad ir iespēja iepriekš tam jau sagatavoties jā. Un atnākt rītā tātad 4:00 uz Ojāru Vāciešu muzeju. Dita, man tev jāsaka sirsnīgs paldies par atnākšanu un par šīs tēmas ieskicēšanu. Daudziem paldies, tas varētu jā, daudziem tas varētu būt tiešām saistoši un interesanti izmantot kādu iespēju jaunu.